Pokrovska, Donetskas apgabals. Pilsēta pakļauta ar vien intensīvākām apšaudēm no aptuveni 60 līdz 80 tūkstošiem cilvēku pirms kara. Pilnapmēra iebrukuma palikuši aptuveni 12, saka pilsētas varas iestādes aptuveni 12 tūkstoši. Cilvēkus aicina evakuēties ne tikai kardarbības dēļ, bet arī tādēļ, ka šoziem netiek plānots pieslēgt apkuri. Tiek veidotas aizsardzības līnijas arī pašā pilsētā. Piektdien paziņoja pilsētas mērs, tiek veidotas pretanku nocietinājumi, tā dēvētie pūķa zobi. Fronte dažu kilometru attālumā atrodas Krievijas armija. Pēdējās nedēļās virzība ir palēninājusies. Tomēr tā pamazām turpinās. Smagas kaujas notiek pie Pokrovskas. Tomēr vienlaikus kaut kā Krievija vēl nav pienākusi pie pašas pilsētas. Tomēr ar apšaudēm tā jau apgrūtina Ukrainas armijas loģistika. Pokrovska svarīgs loģistikas mezgls. Ukrainai tuvojas trešā, droši vien līdz šim smagākā Krievijas pilnapmēra kara ziema. Un ir tīpaši Pokrovskai šī būs smaga ziema. Pilsētas mērs paziņojis, ka Krievija jau ir sākusi iznīcināt Pokrovsku līdzīgi, kā to darīja ar Avģīvku un Bahmutu. Un tagad jau ir iestājies rudens arī šeit Ukrainā. Tuvākajās nedēļās pastiprināsies Lietavas, būs dubļi, kas varētu palēdināt kara darbību. Tādēļ grūti prognozēt, ko nesīs šī ziema, vai kara darbība turpināsies vēl arī pavasarī šeit pie Pokrovskas, vai Krievija mēģinās Pokrovsku ielenkt, kā to ir darījusi līdzīgi ar citām pilsētām. Katrā ziņā šī ziema būs smaga un arī Pokrovska tiek arvien vairāk apšaudīta. Gins Amoliņš, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Pokrovskas Donetskas apgabalā.